Par mūziku, par lielo mūziku, jo skatuve tiešām kļūs manāmi lielāka. Tā būs mega liela 9. maijā un pēc tam došiem vēl lielāka 13. kad mēs, es domāju, nu tur jau cita varianta īsti nemaz nav. Sagaidīsi viņus arī Supernovas finālā, jo kur tu vairs liksies, ja? Pirmā vieta, pārliecinoši, labrīt! Labrīt! Un pārliecinoši, pirmā vieta gan skatītāji, gan žūrijas balsojumā. Apsveicam vēlreiz. Sudden Lights, starp cits, jā, nenosauc vārtā, nemaz mūsu pārstāvja Eirovīzijā. Es nezinu, jūs emocijas skatītāji tiešai te uzreiz jau redzēja skaidrs, ka tur gan jūsmas saucieni, pateicības radiem, draugiem, komandai un visiem citiem. Tagad jau drusku varbūt ar distancīti var paskatīties, pavērtēt tos racionālos aspektus. Un kas bija tā jūsu kārts, kā jums pašiem šķiet? Nu, kāpēc tā nostrādāja uz visām publikām? Nu, es laikam domāju, ka šoreiz nostrādāja. Tas, ka mēs bijām patiesi pret sevi un nācām ar tādu reizē nopietnu un, mūsuprāt, ļoti aktuālu vēstījumu. Un, jā, izskatās, ka kādam tas bija svarīgi, vai ne? Mēs pat arī saņemam pāris komentārus, jā, ka izklausās, ka dziesma nav rakstīta speciāli Supernovai vai Eirovīzijai, ka dziesma ir rakstīta nu, mums. Mums pašiem, jā. Mums pašiem un līdz ar to, jā, un tā tiešām arī bija. Jā. Tas, laikam, ir tas moments par patiesu izpausmi, nevis par izkalkulētu kaut kādu formātu, bet tad atkal jautājums, vai tā, nu, it kā jau varētu būt, ka tā patiesā dzirksts arī paņem tās lielās publikas, jā, vai tur, vai kā jums šķiet, vai vajadzēs pārkalkulēt kaut ko? Nē, nu, domāju, ka bez pārkalkulēšanas šoreiz. Jo skaidrs, ka nu, uz Eirovīzijas skatuves parasti ir vismaz vairāk mākslinieki, kam ir ļoti, ļoti krāšņas šovs. Tur var būt tērpi, tur var būt gaismas, tur var būt ļoti iespaidīgas meitenes galu galā piedodiet puiši, ja, kuri jums nav. Varbūt būs, es taču nezinu, es nezinām, jā. Nu, vispār daudz jautā, vai būs dejotājs, jā, bet nebūs, bet mēs paši kaut kā tiksim galā. Dejosiet. Varbūt kādi koreogrāfiski elementi. Jā, par to dziesmas formātu man šķiet, ka mēs arī klausījāmies vēl pirms pusfinālā ar jums runājot, ka pati dziesma ir angļu valodā, bet tas tā kāda, ja, tas tā izskaņa, jā. Tomēr ar to aijā, nu, tas tikai piešķir to folkloristiski senatnīgo pirmatnējo papildinājumu tam. Tas varētu būt arī tā cāķīts, kā odziņa vēl arī lielajai. Es daudz domāju, miljonu publikai. Kāpēc ne? Un īstenībā jau skatoties pagājušo gadu pēdējo priekšnesums ir krietni vairāk parādījušās valodas. Un tā vairs nav tikai angļu valoda. Pavisam nesen uzvarēja dziesma angļu valodā, itāļu valodā, dziesmas franču valodā, spāņu valodā. Un man liekas, ka ir tik forši, ka mēs parādām savu dažādību. Es prātoju, vai jūs esat nu, tagad tā izvērtējuši kārtīgi arī to Supernovas vakaru, visu, ko jūs darījāt, un vai bija arī kas tāds, ko jūs atradāt, nu, varēja darīt citādāk vai neizdarījāt līdz galam? Tad plusu mīnusu bilāns esat savilkuši. Ko tu uzvarētājiem prasīt, ko viņi neizdarīja? Nē, nu, skaidrs, ka vienmēr jau var pie visu kā var piestrādāt vienmēr un tur ķīdāt tādas mazas nianses, bet es domāju, ka kopumā viss jau izdevās, jo, manuprāt, tas galvenais ir tā enerģija un bieži vien tajās mazajās nepilnībās ir tā burvība. Un, jā, un man liekas, ka priekšnesums arī pateicoties mūsu režisoram bija ārkārtīgi skaists un ārkārtīgi precīzi nesa to mūsu dziesmas vēstījumu caur ekrāniem. Bet nu, izbaudījāt to mirkli arī, es domāju, to pašu skatuves mirkli, nevis tikai to apbalvošanas mirkli, bet to procesu. Es teiktu, ka es izbaudīju patiešām, jā, un es īpaši tajā pusfinālā, tad, kad tā bija tā pirmā reize, kad mēs tiešām ir tā sajūta, nu viss, tagad tas darbs ir noslēdzies, un tagad ir vienkārši jāatnāk, un tas viss, nu, tas viss jau ir, protams, izmēģināts simtiem reižu, un jā, un es tiešām izbaudīju šo uzstāšanos. Tagad traki, nu it kā izdarīts, jāuzstājās, un simtiem reižu, un tagad. Viss atkal sākās tikai, un varbūt vēl tūkstošiem reižu, un pēc tam vēl tās publicitātes darbības, un viss, kas cits, nu, būs duka jauda vēl noturēt to pirmatnīgo, to svaigumu dziesmai pēc šitā drilla, kas tagad būs priekšā vēl pāris mēnešus. Nu, protams, jo katru reizi, kad mēs izpildīsim šo dziesmu un to dzirdēs jauni klausītāji, nu, tā būs viņiem tā pirmā reize, kad viņi dzirdēs. Un, nu, tā ir liela atbildība, protams, un nu, viņiem jāsaņem tas pats vēstījums kā visiem pārējiem. Ja starp citu, kādi ir jūs plāni līdz Eirovīzijai? Vai jums ir arī kādi braucieni, tūras? Citu valstu iepazīstināšana ar latvisko AIA. Noteikti. Nu, mēs tur ir vesels šobrīd darba grafiks, kurš lēnām pildās. Un, es domāju, mums būs daudzi pasākumiņi, kur nāksies
kopā iet kā komandai, iepazīties ar pārējiem, stāstīt par mums, iepazīstināt, rādīt dziesmu. Nācies ir kaut ko no saviem iepriekš kaltajiem plāniem šim pavasarim varbūt anulēt, atcelt, jo vai bijāt jau reiķinājušies varbūt, nu, ja paveicās, tad labāk neko liek nesaplānot šim pavasarim. Nu, es teiktu, drīzāk otrais variants, jā. Mēs esam šobrīd ir īpaši diezgan izbrīvējuši savu laiku. Izskatās, ka varbūt būs arī citas ārpus mūzikas lietas jāpārceļ vēlāk, jo nu, to jau paspēs vienmēr. Bet nu, droši vien, ka uz Eirovīziju aizbrauks tikai vienreiz dzīvē. Šoreiz pat ir patīkami kaut ko atcelt. Jā, teiksim, ka kaut viena no tām rētajām reizēm, kad ir patīkami. Jā. Starp citu, aizvadītā sestdiena bija nu, tādā Eirovīzijas kontekstā super sestdiena, jo krietni daudzas valsts izvēlējās savus finālistus. Vai esat, jums ir bijis laiks paskatīties, kas tad ir ticis no citām valstīm, kas jums būs konkurentos? Starp citu, es jau sāku klausīties tos dalībniekus, kas jau šobrīd ir izvēlēti. Nu, mans šobrīd favorīts ir Čehija. Jā, nu es gan esmu nolēmis, ka es pagaidīšu, lai visas dziesmas ir zināmas, lai var tā objektīvāk drusciņu pieiet tai lietai paklausīties. Jā, ka Igaunija ar citu ir forši. Igaunija ir forši dziedātāji tāda ļoti balādiska dziesma, tad patīkam. Jā, tas es nezinu, tas var palīdzēt vai tas nevar palīdzēt, ka tu zini vairāk, ar ko tev būs it kā jāmačojās, jākonkurē, varbūt labāk dzīvot tajā savā dimensijā. Bet par pielāgošanu. Ir tev kāda doma, ko jūs vēl gribat paši vai cits kāds grib? Jums tur varbūt horeogrāfa armija apkārt, kas ar padomiem tagad mācas virsū. Ko vajag pamainīt priekš tā skatuves izmēra arī tā skaitā un tehnoloģiskajām iespējām, kā mēs zinām, Eirovīzija ir tas, nu, tas īpašais tehno variants, kur var ļoti smalki izmantot TV žanru, jā, izpaukstīt. Jā, nē, nu, tas mēroks, protams, ir pavisam cits, bet es domāju, ka tas pats galvenais mums ir to enerģiju, ko mēs varējām izdarīt šeit uz mazās Latvijas skatuves, kā ar to enerģiju aizpildīt to milzīgo skatu, milzīgo arēnu, un es domāju, ka tas būs tas, pie kā mēs strādāsim, bet vēstījums nemainīsies, un es domāju, tas mūsu galvenais arī priekšsums koncepts paliks tāds pats. Liverpūla leģendāro Beatle dzimšanas vietu, britu mūzika, britu popmūzika kā tāda, man liekas, tādu arī krietni emocionālu slogu tomēr uzliek, kā jūs jūtaties? Nu jā, es domāju, ka mēs jau iepriekš smējāmies pie sevis, ka uz Beatle dzimteni būtu forši, mēs varētu aizbraukt tieši kā grupa, un tas nu ir piepildījies, un jā, nu. Un ir cerība, ka varbūt viņi kaut kādā brīdī arī skatīsies vai sekos līdzi Eirovīzijai. Jā, palikušie, jā. Ieraudzīs. Mēs noteikti novēlēsim mirdzošām acīm ar to ārkārtīgi pozitīvu enerģiju, kas jums piemīt, lai tā tikai auga un vairojās. Dabiskumu noturēt, saglabāt un visos treniņos un izmēģinājumos nu, pat daudz neizsvīst no tā radošā, lai paliek arī iekšā pašiem. Talismaniņš būs kāds līdz? Ne, nebūs. To mēs vēl padomāsim. Es domāju, mēs vēl līdz mājām gan jau tiksimies. Sveicam vēlreiz ar panākumu Supernovā un lai stabils ceļš pretim panākumiem Eirovīzijā. Paldies, kā paldies. Paldies. Jā, tik tālu. Sudden Lights pie mums šeit.